9 gadu laikā kopš Satversmes tiesas sprieduma nav pieņemts regulējums par instrumentiem, kā ietekmēt tās personas, kuras trokšņo un traucē sabiedrisko mieru. Atkal aktualizēts jautājums par naktsmieru traucēšanu un trokšņošanas kontroli pilsētās. Satversmes tiesa 2014. Gada nogalē atcēla Rīgas domes saistošos noteikumus par trokšņošanas kontroli, ko jau regulēja likums. Tiesas ieskatā šo spriedumu pat labam piesauc nevietā. Tagad esot dzirdams, ka komersantu pamattiesību ierobežojumi nesot bijis samērīgs, jo mūzika esot daļa no komercdarbības attiecīgā veida un ierobežojums tai nevarot noteikt vispār. Satversmes tiesas priekšādātājs uzsver, ka šāds apgalvojums neatbilstot Satversmes tiesas spriedumam. Tāpēc tiesa aicina pašvaldības un likumdevēju rīkoties, lai situāciju risinātu. 9 gadu laikā nav pieņemts regulējums šajā jomā, kur cilvēki regulāri izsaka iebildumus par to, ka nav tiesisko instrumentu, kā ietekmēt tās personas, kuras trokšņo un kuras traucē sabiedrisko mieru. Tā nedrīkst būt demokrātiskā tiesiskā valstī. Satversmes tiesas spriedums ir pārprasts. Tad, ja sabiedrības drošība un miers ir apdraudēta, tas ir likumdevēja pienākums reaģēt, novērst. Es domāju, ka pašvaldības varētu nākt ar iniciatīvu likumdevēju, kā mēs šo jautājumu risināsim. Un man tiešām mēs esam pārsteigts. 9 gadu laikā tik sarežģīts jautājums nav atrisināts.